Jā, redzēsim, tieši aitrai pat zatīņiku. Beidzot, vajag. Beidzot. Guļu sasaņu. Paldies, Aldiņā. Borši hita. Noslēgums. Šī piektās minūtes tev. Welcome. Galvā skābuks netiek, un tad jau tur tas ķermenis automātiski kustās. Pēc piektās jau ieciet, jā? Ja? Man es gatavojos, te prasīju. Plus mīnus. Septītā esot, kur ir plus mīnus. Kā kur spēle? Mums ir last pēc septītās. Piektā, septītā. Vienā intervijā jūs pateicāt, ka jūs esat tādi zemnieki. Mēs arī esam zemnieki. Visi esam no laukiem, neesam pilsētnieki. Satiksiet mums arī zaļumbalēs, mēs neejam ar līkumu no savicīgiem pasaukumiem. Jā, mums jākājas arī kaut kā. Šīs dienas laikā mums ir obligāti jāatrod sastais spēlētājs, kurš varētu aizbraukt uz Ungāriju. Un šis nepiesakās. Jā, nu, pielieņiem varbūt, ne? Tā ātri. Nu. Nu. Kā jūtās Ahils? Ahils? Nē. Paldies par piedāvājumu. Šodien paņēma brīvlaiku, ka jums atnāk. Paldies. Lūdzu, paldies darbam. Mielīgs Magaivers. 4 miljonus. Nav slikt? Nav slikt. Nu, tas ir atbildes realitātei. Kur viņi ir? Mācāt. Aizlido. Kur viņi palika? Kaut kāda nopaļošana par Exceli notikums. Kaut kas. Nu, tagad kādam laikam iespējams, ka motivācija jums nodrošinās valsts prēmijas, un tā kā nu, tur vienā dienā nu, droši vien tās melnās rīpa nervadīsies, vai ne? Tu vairāk tā runā par viņu. Nu, dzīvos redzēs. Vienā dienā viņam nevar iztērēt? Oj, mierīgi. Es atceros to pašu. Nu, pats pateic vārdu Parīzi. Kaistā. Europā, Eiropas čempions. Pats uztaisīt tādu pašu, gan jau kaut ko muķi ir spējā. Oficiālā lapa tā ir, draudziņa, oficiālā lapa. 1073 dienas ir palikušas. 1073 dienas. Mēs buļi rūcens, kā saka tautā. Kārls tev gribēja pateikt kaut ko.